risku runā par ļoti riskantu tematu un parādīt, ka tas, ko mēs domājam, ka visiem ir sen skaidrs, kas ir juridiskā persona un par ko viņi atbild dzīvē un ceļšties praksē, nebūtu nav pilnīgi skaidrs. Es pat teiktu, mūsu laikmeta iezīme ir sūdzēties par visu, gan esošu, gan iedomātu pārkāpumu un no tiesu lietām ūkteik piemēri, gan par to, ka valsts nav nodrošinājuši īpašumu apsardzību, kamēr es biju apcietinājumā, kur zaļi aiznesuši kaut ko, vai nozaudēju savu kredītkarti un policiju nav pietiekami ātri ķērusi un loķējusi visus kontus. Un daudz traģiskāk ir arī pasaulē piemēri, kad viens pēkšņi sāk šaudīties veikalā, skolā vai kur, un atkal mēs pieraduši teikt, no policija vai valsts ir vainīga un sauksim pie atbildības ne tikai to, kas ir tas pārmīnieks, kaut kādu šoferi vai kādu priekšnieku, bet tam to, kam varētu būt nauda. Un šādā sakra es gan uzreiz brīdinu, un es esmu daudz lasījis spriedumus par sakarā ar Talsu traģēdiju, un tādas tiesai pāri pa 10-11 ir. Tur ir daudz domāts, bet tur svārstās, pret ko tā prasība celta. Latvijas valsti pret valsts ugunsdzēsību un glābšanas dienestu, pret iekšlietu ministriju, dažādās kombinācijās. Un te nu jāsaka tā, tas bija pēc 97. Gada laikā, kad bija tiešām, kā Ineta Ziemel arī, rudenī bija konferences sakrā ar tiesu sistēmā senātu un palāk 15 gadiem, kad bija civila likumā vienīgi par atbildību, tādā veidā, kā mēs saprotam, zaudējam vai kaitējam atlīdzību, un tagad stāvoklis ir mainījis. Un es pat vēlāk vai tūliņ pateikšu, ka man liekas ir notikusi jau revolūcija, bet tātad viens no jautājumiem, pret ko tad īsti var celt šo prasījumu, un civilisti saka skaidrgaiši pret fizisko vai juridisku personu. Un no ministrijām un dažādām struktūru vienībām mēs tiesu praksē sastopamies, ir viņa bijusi ministrija, ir bijusi kaut kāda pārvalde, kaut kāds dienests, civiltiesiskā strīda puse, atbildētājs, pret ko iebilst, un tūlīt jūs redzēsit, administratīvo tiesību pārstāvju. Un, protams, kad kaitējuma atlīdzības lietās var būt varianti, kad mēs sakam, vainīga ir viena kaut kāda struktūra vienība, vai, teiksim, rīt senātāja lieta, ko policija nepareiz zaktu koku materiālu izsoli noorganizējusi, un tagad no tās policijas nodaļas rajonā prasa dot to naudu, kas to zaudēts uz to izsoli. Bet lielākā mērogā tātad strīds pastāv starp administratīvo tiesību pārstāvju, viņš saka, ka tā to grauziņies ir. Aizgulējies ir notikusi revolūcija, par ko rakstīja Dišlers, ka pirms 100 gadiem vispār nevarēja iedomāties, ka pret valsti, pret monārhu, pret ķeizēru kāds izvirs un prasījums atlīdzina man zaudējums. Valsts bija vārā, nevis kaut kādi atbildētāji. Bet tagad ir pieņemts valsts pārvaldes iekārts likums, valsts pārvaldes iestāžu nodarīto zaudējumu atlīdzināšanas likums, kas ir atsevišķi no civila likuma, un kur ir rakstīts, kāda valsts pārvaldes iestādes atbild, un pa kādiem kaitējumiem, tur ir tas pats zaudējumu un kaitējums, tur ir griesti 7000, 20000 augstākais, bet tas ir atsevišķos normatīvos aktos un arī atsevišķās tiesās. Tā ir radušās un jau labu laiku pastāv administratīvās tiesas, ne tikai tās tiesas, kas skat civilu tiesisku strīdus. Un, ja mēs skatāmies tajā valsts pārvaldes iekārtas likumā, tad mēs redzam tur dažādi tie subjekti. Latvijas Republika kopumā atvasinātās un tās, kas varētu nest atbildību savā vārdā, un ir iestādes,
pa kurām teikts visu, ko viņas dara, bet tikai valsts vārdā. Un tāpēc, ja mēs gribam maldināt sevi, un es varbūt arī nepareizi, jūs varētu tūlīt pat pateikt, kur teikt kļūda, bet man iznāca tā. Subjekti kopumā, kad iet runa par mantisku atbildību, fizisks persons, neviens nestrīdās, juridiska persona, tas ir tas, ko es kā civilists īstenais atzīst, ka tas ir civiltiesība, no romiešu tiesībā. Publiska persona, un tas ir tas, kas tagad ir tajā valsts pārvaldes iekārtas likumā, publiskas personas, tik vienreiz ir publiska juridiska persona. Bet, nu, ja viņu publiska persona, tā kā smīniņš izraisās publiska persona, publisks mums visādās nozīmēs, un arī kinoaktieri arī publiskas personas, ko var kritizēt un pelt, bet vai viņa ir cita grupa vai ir divu veidu juridiskas personas. Un tātad no, ar to cieši saistīts ir vai valsts iestāde, ja viņa ir agrāk ministri notumos bija ierastīts, nav juridiska persona. Tagad to arī izsvītroju, bet tur pēc visa tā mēs varam spriest, ka viņa nav juridiska persona. Vai viņa var būt atbildēt? Un tad ir tā savādā formula, ko tad nu, varbūt te klātsošie administratīvo tiesību zinātāji pateiks. Ko tad nozīmē saukt Latvijas Republiku pie atbildības? Bet, teiksim, aizsardzības ministrijas vai iekšlietu ministrijas personā vai iekšlietu ministrijas un vēl kaut kāda dienesta personā, kas tas ir cita persona? Atbild viens, bet otrs nāk taisnoties. Un kuru tad saukt? Ja ir runa par naudu, tad būtu jāsauc kas finanšu ministrija vai valsts kase. Tiem ir nauda, kas varētu būt valsts, ja valstī jānosā. Bet saucam mēs iekšlietu ministriju. Kāpēc? Nu, viņi var labāk, teiksim, atsistīs, jā, pierādīt kaut ko, kādi bija tie apstākļi. Lūk, jau parādās neatrisināt problēmu. Vai tur liela starpība būtu, vai tas nav tīri tāds teorētisks strīds? Nu, nav. Ja skata pēc civil procesa normām, tad sacīgs princips, administratīvis lepojas ar to, ka viņiem ir objektīva izmeklēšana. Un tas izpaužās tā, ja tu nepareizi nosaki atbildētāji, tad administratīvā tiesa pati sameklē, kurš tad ir īstais. Bet lielākā jau starpība ir atlīdzības avoti. Vai nu no konkrētas vienības, vai no valsts budžeta. Plānot nevar, cik īsti vajadzēs katru gadu maksāt par sliktu darbību. Bet nu kaut kāda apropriācija vai kaut kāda rezerve tam tiek paredzēta un varētu būt palielināta. Tālāk, administratīvā procesā nevar uzreiz tā skriet uz tiesu, ir jāņem, jāizpilda tā iepriekšējā procedūra. Tātad, pa hierarhijas kamnem jāiet vispirms ārpus tiesas procesu. Nu un tas gan ne uz mūžīgiem laikiem, droši vien kāds pasūdzēsies satversmes tiesā, ka ir griezti šeit noteikti morālais kaitējums vienai personai, ne vairāk kā 7000, tur dažādi skaitļi. Nu, lūk, tāpēc atkal man te vajadzētu jūsu atbalstu vai jūsu palīdzību turpmākos pētījumos, bet es gribētu teikt, ka ir noticis revolucionārs tāds pagrieziens, ka atbildību sāk tagad prasīt no valstiskām institūcijām, ir izveidota tiesa, ir īpaši likumi, un mēs nevaram teikt, ka tas ir tīri civiltiesisks jautājums, kurš atbild un cik atbild. Un ja mēs salīdzinām administratīvā procesa likumā 92, kur gan tas nav procesa jautājums, bet ir tas pats gandrīz, kas civil likumā tikai plašāk. Prasīt var atbilstību atlīdzinājumu par mantiskiem zaudējumiem vai personisko kaitējumu. Ja tas būtu tas pats, kas civil likumā, tad pietiktu palabot to normu, un mēs teiktu, uz priekšu civiltiesiskā kārtībā visu var atrisināt. Te tā nav. Un mums jāsacina. Pirmo skatu tiesa civila procesa kārtībā, otru skatu administratīvā procesa kārtībā. Un tur ir 97. pantā tikai kā palīgu līdzeklis pateikts. Ja no jūs nezināt, kā aprēķina zaudējums vai nosaka kaitējumu,
tad pielietojiet civiltiesību principus, tur, kur nav likumā skaidrāk cits pateikts. Un līdz ar to es nāku pie tādu diezgan bailīgu secinājumu pašam, ka man bruks visu, bet ka ir divi mantiskās atbildības veidi, vienu risina civila procesā, otru krimināla procesā. Līdz ar to arī par tām juridiskām personām, tur es pateikšu, tā skēma tā bija nepareiza. Skēmas ir jātaisa divas. Pirmā ir civiltiesībām, tur ir juridiskā persona un fiziskā persona, un otrā jātaisa administratīvai atbildībai, tur ir publiska persona. Ja nu ļoti gribas, tad publiska juridiska persona. Bet tad jāmācās arī nodefinēt. Civilisti sen māk nodefinēt. Mantiskā nošķitība ir pazīme viena, un otrs struktūra organizatoriskā vienotība. Publiskai personai es mēģināju atrast cipelius kaut kādus, tā kā mērķis kāpēc izveidot un veids kā izveidot, bet tas jau neparāda to būtību. Kādas ir pazīmes, lūdzu nāciet man palīdzā noskaidrot, vai mēs protam pateikt, kas ir publiskā persona. Nu, ko viņai vajag? Vai viņai ar vajag mantisko nošķirtību? Tā tas, protams, nav ne ministrijai, ne buktam, ne kaut kam citam, bet lūk, pārbildību mēs gribam ar viņu runāt. Vai arī mums jāsaka, visu ko, ja ministrija pērk datoru, viņa slēdz Latvijas valsts vārdā, un ja nesamaksā, tad saucam pie atbildības šo te valsti. Vai ja remontu veic ministrijas telpās un nesamaksā, vai strīds, atkal tad saucam Latvijas valsti, jo pēc nolikuma un likuma ir viss. Likumā ir arī dažas citas tādas nevisai skaidras lietas, kā iestāde, kurai ir savs budžets. Nu, kurai ir savs un cik viņš ir droši. Ja valsts var jebkurā mirkli viņu mainīt, Un pats kāvīgs, man liekas, pilnīgi neieder, es mēģināju skatīties par budžetu tos likums, tur tāda dalījuma nav. Nu, tā, es tādā vienā elpas vilcienā lielākā es pateicu, tagad par to terminu. Nu, Čakste un Levits un Jautrīti Briedi, visi ir arī lietojuši privāti tiesiska juridiska persona un publisko tiesību juridiska persona. Nu, labi, ja mēs gribam, lietosim abas nozares to. Juridiska persona, bet tad vienmēr ir jāsaka, šī ir juridiskā persona, tā izpratnē, kur jūs to definīciju vēl palīdzēsiet iztaisīt administratīvajās tiesībās. Un šī gadījumā viņi ir tā kā romieši, sākotnēji to iepazīmu civila tiesiska persona. Nu un visbeidzot, maldinoši vienā senāta sprieduma publikācijā ir maldinoša augšējā tēze, mājaslapā, un tur ir rakstīts, ka ministrija un arī tas uguns un glābšanas dienas nesot iestāda Latvijas civillikuma 447. Mans šīs dienas referāts būtu tāds, tā doma būtu, ka viņas var būt šīs te iestādes juridiskas personas, tad, kad pērk zīmojus papīru savai iestādei un slēdz darba līgumus starp citu un nepareiz atlaiž no darba, bet viņas nevar būt pārvaldes attiecībās, ka viņas slikti organizētu, teiksim, teritorijas apsardzību vai demonstrāciju norisu un tālāk, kas ir pārvaldes sfēra un kur ir atbildīgi par, arī par bezdarbību, ne tikai par darīšanu. Un tāpēc konkrētos vienos gadījumos ministrija var būt juridiska persona, civiltieskie, tā ir 1407. Pārta izpārtē. Citos tiklīdz ir pārvalde, mēs sakam, nav juridiska persona, atbild Latvijas Republikas. Nu, tādā veidā es gribētu teikt, ka tad, kad būs tas pilnais raksts, jūs vēl redzēsiet dažus spilgus piemērus, kur tiešām ministrija ilgstoši un gari tiesājas par darba attiecībām par citiem, strīdiem, kā īstena juridiska persona. Un citos, jo projām sakām, nē, viņa nav. Paldies par uzmanību. Dažas piezīmes, un es nezinu, ka mums jautājums. Kā, nu, jocīgtā universitātē 10 gadus es lasīju lekcijas maģistriem. Un šo jautājumu it kā likās, ka es esmu izskaidrojis savus, necīnās saviem studentiem, bet mēs katru sākam spēlējam
vīvola savā orķestrī un kopā nekad neesam spēlējuši. Spēlēsim. Jā, tāpēc es domāju, kad problēmas profesors uzrādīja pareizi un pamatotas, jo problēmas jau ne jau universitātē, man liekas, bet tiesās un daudz varu saražot to juristu galvās. Skaidrība ir tas, kad mums jānošķir tātad materiālās tiesībās, civila tiesībās, tātad juridiska persona, nu, protams, fiziska persona un juridiska persona, un juridiska persona materiālās tātad tiesībās, mums ir skaidrs, kas viņi ir vesela rinda pazīmes, un bez tam, tātad materiālās civila tiesībās, mums vēl ir daži izņēmumi, jo nav jau tiesības bez izņēmumi, nav jēga tiesībām, jau nav izņēmums, tātad vismaz profesors Balodis norāda tātad uz izņēmumu, tātad attiecīgi šīs te līguma sabiedrības. Viņš nosauc par izņēmumu, ja? Jautājums ir tāds, tad ja viņas materiālā ziņā mēs varam uzskatīt par izņēmumu, tad mēs viņus arī procesāli atzīstam par izņēmumu, tad viņa nākums tiesā šis līgums, šīs personu sabiedrības un uzstājās tiesa procesā. Jautājums ir par otru, vai procesā mums parasti nāk, sevišķi ar atbildētājs valsts un atbildētājs civila tiesībās, kā materiālā tiesībā, tad būtu tikai valsts, vai valsts mums nāk uz procesu, un valsts mums nekad uz procesu nenāk. Tāpēc mums ir jāatgriežās civila procesā, bet ne civila tiesībās, bet pie spējas, tā kā tas BLPS ar manuprāt civila procesa kodeksā, ja man atļauju atmiņdevi, tur bija iestādes varēja piedalīties civila procesā. Un šī iestāde nāk un attiecīgi aizstāv, vienīgi mēs uzrodam jautājumu. Vai pārstāvēt iekšliet ministriju var rajona policijas nodaļu, kurā ir kaut kāds budžetārs lielāks tiesības nekā kaut kādā ķengara policijas iecirkņa, kura pat grāmatas nav. Vai tas būs policijas vai ugunsdzēsības departaments, vai tā būs pati ministri iekšlietu, vai ja prasība būs 3 un 4 un 5 miljoni, tas ir jāsaskaņo ar valsts kasi un tā tālāk. Tad tas jautājums ir, jo jūs jaunajā grāmatā arī par šiem te subjektiem tādu pat domiem ir izteikt un ierakstīt, es domāju, kad nē. Kad mums ir jāgroza nevis civila tiesības, bet civila procesa, mums ir jāgroza un jāpaplašina un jāpasaka, tad nolikumos ir jābūt rakstīt, tad kādos gadījumos šīs iestādes var piedalīties procesā. Jā. Tad viņas nes atbildīgi, protams, šīs te valsts kā juridiskas personas vārdā. Paldies, Mociņkums. Redziet, tad jau būtu tā, ka valstī vai kaut kādu mehānismu, kuru tā viņa nozīmē, šīs lietās te ir tu un tajās iestāj. Bet nevis, ka prasītājs izvēlas, es brukšu šoreiz aizsardzības ministrē, tur nepareiz bija, ka tie lidotāji gāja bojā. Ja? Šoreiz es brukšu tai ministrē, jo viņi tur nav plūdus apturējis laikā vai vēl kaut. Tad būtu jābūt jālikumam skaidram, kad pilnvarojumam, ka visas lietās, bet viņi nekad nebūs atbildētāji. Viņi var būt tikai pārstāvs. Un tas, kas civila procesā ir ierakstīts, ka var būt tikai juridisks persons un fizisks persons, es domāju, ka to nevajadzētu. Grozīt tā nieka izņēmuma dēļ, starp citu tam līguma sabiedrībām runājot. Es labu laiku jau skaidroju visur, kur, ka tad, kad nonāk līdz pieciņai no kaut kādas tās personāla sabiedrības, tad galā mēs ierakstam, ka no tiem trim vai četriem dalībniekiem, kas veido to pilnsabiedrību vai komandīt sabiedrību, no viņiem galā piecer, jo tām sabiedrībām nav savas mantas, bet ja viņi ir atbildīgi, tad tā jālāpās. Bet nu tā doma, tātad, ka iestāde varētu būt pārstāvis, nu, ja ir pilnvarojums, tā viņa var būt, bet viņa Tad kura vārdā tad viņa atbild? Viņa neatbild, viņa pārstāv atbild vienmēr valsts. Nu, var sakot tā, man liels prieks, kad es izraisīju uzmanību un es centīšos tajā manuskriptā vēl te dažus akcents uzlikt. Ja? Bet turpināsim, varbūt mums palika vēl viens ar ārvalstu skatījumu.